Ātri jātiek pie metiena. Šiliņš Birkānam. Izskatās, ka Liepainieki nebija lietas kursā. Birkāns paspēja izdarīt metienu. Cīnīt atlākušo bumbu un pēc tam arī pārkāpjot pret viņu noteikumus. Es Petronu tikusi lielāk iespēju no laukumā pārkāpumiem. Šiliņš realizē otro no diviem sulti, sadot to žundām. Žundā ātri izdara trīs punktu metienu, tas nav precīzi. Šiliņš atkārtot iespēju tiek pie gūtiem punktiem. Tā viņam otrā šajā vakarā. Šeit atkārtojumā redzam Šiliņš. Kāds no Prometeja spēlētājiem izskatījās no mūsu pozīcijām, ka pieskarās stīpai. Šeit prasījās noteikuma pārkāpums pēc tādas noteikuma. Nu, skatāmies atkārtojumā. Tur uzgrūžās no muguras vircīzi. Šiliņš pabeidz šo 2+1 gājienu ar precīzi. Vidē 11 punkti. Trīs atlaikušās bumbas. Gan arī pusotras bloķēts mētiens. Tagad no tālienes nav precīzi viņa izdarītais mētiens. Bet Šiliņš lieliski cīnās par bumbām. Atlaikuši viņam. Precīzi, bez noteikuma pārkāpuma. Meinards Vītolam. Šiliņš brīvs no tālienes. Bet precīzi Kārlis Šiliņš. Arī Liepainieku atbalsts šobrīd tribīnēs. Dzirdams. Vēlreiz bumba līdz groza apakšai nogādāta Kārlim Šiliņšai. Vairs tikai mīnus 4. Vēlreiz redzam šeit lieliskie Liepainieki izmanto. Izdevīgai pozīcijai groza apakšā, kur palicis gan no diviem viņa soda metieniem precīzi. Viens no pēdējiem uzbrukumiem pirmajā puslaikā. Te noteikuma pārkāpuma. Nu, šajā vakarā viņš apliecina savu varējumu arī pret visaugstākā līdzi. 16 punkti Kārlim Šiliņam pirmajā pusē. Trīs atlēkušās bumbas. Nu, vidē viņam nepilns 7 piespēles mačā. Žunda Šiliņam. Pēdējās uzbrukums sekundes. Šiliņš dodas garam gājienā un varēs stāties. Daudz garāku spēlētāju Latvijas Igaunijas līgā nav uzreiz prātā. Kuram līdzīgi auguma parametri, bet nu Balvins arī. Tagad viņš aizsardzībā pret Šiliņu. Šiliņš īpaši tuvāk grozam netiek, bet tiek līdz ērtam metienam sev tik un tā. Viņam liels grozā pakšs arī ir precīzs. Vanaks Šiliņam un Šiliņš! Vēl viens 2+1 gājiens. Uzreiz nāk atmiņā, bet vēlreiz skatāmies atkārtojumā. Labi saspēles ar diviem lieliem spēlētājiem. Vanaks dodas garām gājienā un ar piespēli pret zemi. Atklāt vēl vienu punktiņu. Tas arī viņam izdodas. Birkāns. Lukašovs nāca laukumā nomainot Sidorovu. Šiliņš no tālienes. Bet precīzi vairs tikai 3 punkti starp gaidām. Kārlis Šiliņš. Starpība nemainās, 3 punkti. Tikai rezultāts nedaudz pieaudzis. Stefans garām gājienā. Mēģina triekt no augstpēc. Jā, iespēja Liepainiekiem vēl vairāk samazināt rezultātu starpību. Vanaks, pilnīgi brīvs tālmetiens. Tas ir precīzi neizšķirts rezultāts. 80 pret 8. Žunda. Lielisks ierāviens. Līdz groza apakšam nogādāt bumbu ar Šiliņam. Nu, neizdodas viņam trāpīt ar pirmo, bet izdodas trāpīt ar otro. Neizšķirts rezultāts. 80. Ko iespēja izdarīt metienu. Metienu arī izdarīs un tos viņš met arī no distances ļoti precīzi. Žunda. Uzbrukuma pēdējās sekundēs. Šiliņš dodas garām, atrod pilnīgi brīvu grozu apakšā. Ojāra Bērziņa.